ģimenes ārsta darbības pārtraukšanas dēļ doktorāts slēgts uz nenoteiktu laiku. Tāds uzraksts nu ir pie mūžībā aizgājušā ģimenes ārsta prakses durvīm ēdolē. Te ir palicis viss, kā ārstam pēdējo reizi izejot pa durvīm, bet telpas atrodas otrajā stāvā un te atverot jaunu praksi, jānodrošina piekļuvi cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Aptuveni 200 pacientu, kas bija šajā praksē, pārņēmusi daktere Opmane, kas strādā Kuldīgā. Viņas praksē nu ir teju 2000 pacientu. Viņa saka, tas ir maksimums, citādi cietīs kvalitāte. Jo nav vairs tā iespēja tajā lielajā barā apsēsties un pajautāt, vai tīri cilvēcīgi, kā tad ir varbūt nu, kā ar veco kaiti, ar vēl kaut ko, ja kad tīri mehāniski izdara to sasāpējušos jautājumu un tās profilaktiskās lietas uzreiz automātiski paliek malā, kas nav pareizi. Un mēs no savas puses esam nodrošinājuši, ka iedzīvotājiem būtu iespēja nokļūt Kuldīgā ar pagasta autobusu. Mēs cilvēks aizvedam un arī atvedam atpakaļ uz ēdolu. Šobrīd Kuldīgas novadā 18 ģimenes ārstu vietā palikuši 15. Katram prakses ir jau nokomplektētas. Tāpēc no citiem ģimenes ārstiem var pārņemt dažus simtus, bet ne visus pacientus. Līdzīgi ir arī Skrundā, kur bija 3 ģimenes ārsti, bet nu ir 2. Prakses ir pārslogotas. Mēs esam iesaistījuši apkārtējos novads, tai skaitā Dienvidkurzemē, tai skaitā Saldu, kur mēs esam lūguši ģimenes ārstu prakšu īpašniekiem ārstiem pieņemt šos cilvēkus, tā arī notiek. Es nezinu īsti, ko es gaidu, bet es droši vien, kad jau būšu spiest sameklēt to jauno ģimenes ārstu, bet manuprāt, ka būtu ļoti labi un es būtu priecīgi par to, ka ģimenes ārsts būtu šeit uz vietas Skrundā. Man tas patiešām ir svarīgi. Es nestrādāju tikai Skrundā, es arī braucu uz darbu un man tas ģimenes ārsts ir svarīgs regulāri apmeklēt. Tad man ir jākavē vesela darba diena, lai es, teiksim, aizbrauktu pie savu ģimenes ārstu. Šobrīd Latvijā ir 1220 ģimenes ārstu, no tiem 439 ir vecumā no 64 gadiem. Tieši pensionēšanās ir galvenais iemesls, kāpēc ārsti beidz savas darba gaitas. Turklāt ģimenes ārstu trūkums ir problēma reģionos, ne Rīgā un pie Rīgā. Tā atzīst Nacionālajā veselības dienestā. Ārstus šobrīd meklē Liepājā, jau minētajā Skrundā, arī Valkas, Valmieras, Madonas, Aizkrauklis un Jēkabpils novadā. Katru gadu rezidentūru beidz 25, 30, pat pāri 30, nu kā kuru gadu, ja, šie te jaunie ģimenes ārsti. Vai tas ir nepietiekoši? Varbūt pat nav nepietiekoši, jo īstenībā mums jau ir jaunajiem visiem jānodrošina vietu. Cita lieta ir, kāpēc jaunie ārsti nevēlas doties strādāt uz reģionu. Lai kļūtu par ģimenes ārstu jāmācās ir 9 gadi. Tajā laikā nevienam vien jau ir izveidota ģimene. Jaunie ārsti ir iesakņojušies tuvāk studiju vietai. Darbs ir arī ārsta otrajai pusītei. To visu mainīt ir grūti. Tas tiek minēts kā galvenais iemesls, kāpēc reģionus par savu darba vietu viņi izvēlas mazāk. Turpmākajos gados situācija neuzlabosies. Šogad pelnītā atpūtā Latvijā dosies 25, nākamgad 45, vēl pēc gada 62 ģimenes ārsti. Tikmēr reģionos viens no cerības stariem ir pašvaldības stipendijas rezidentiem. Kuldīgas novadā šobrīd tajā ir piesaistīti 2 topošie ārsti un ir izsludināta jauna pieteikšanās. Ieva Benefelda, Lants Peršavics, Skrundas televīzija.